Love the end. Wie sagt das denn noch ein, bet das unschauwisse so wurde wie die. Just till like es tag das so so just like es gibt auf die. Das ist geist. Wenn sie ja filme Roblox. Man ja auch sagst da. Roblox. Рим, я майстер. Там, ман, похуй, порвись, суса, блин. This is insane, you so... Viņš skatās! Es filmēju, man jāraksta. Es filmēju, filmēju. Tu izskatās. Katos pēc mās. Pauze? Labi, es... Pa kas tagad? Vieninieks, divinieks? Labi, cilvēki beidza maksīties un... Roblox. Nu, kas tev viņam ir? Nu, filmēs, nu. Visiem labdien. Tagad igrāsim. Iesim igrāt maistarī. Modern maistarī. 2-2-2, nu. 2-2-2, varēja labāk 6-6-6. Man rekur bija, ej. Tas ir tik skaisti, cilvēki. Es vēru tagad skatītāji, noteikti tu arī hateri iet stodžiem vai ārā, vai pie loga skatīties. O, mēs igrāsim. Tas ir piebadīja rots. Jūs sap. Es to griezīšu skaņot no iepriekšējā videoklipa. No iepriekšējām videoklipiem. Visos, kur gameplayus tur jāgriež ne jau skaļāk, bet klusāk, lai mani var dzirdēt! Šķiet skaļi nevajag. Viņš saka, ir Halloween updates. Viņš saka, tā bija. Halloween updates, laikam, ir bijis Modern Maistarī 2. Viņš tā saka. Ok, tiešām ir upgrades uz Halloweeniem. Tiešām labs upgrades. Shop Halloween man piestik. Es teikšu, tas ir fucking bitch. Es uzrakstīšu sarunāmies Discordā. Ar upnājā mīpies. Man pē burts ielagoja. Saru. Saru nā. Si. Mies. Dīs. Kor. Tā. Dīs. Kor. Man kaut kā dīvaini tas spēja būs tagad daudzās. Nu, es teicu disku. Kāpēc pat say test stuff? Ko? Jup. Tas ir insane.
Nu gerai, kad per 5 minutams teks. Man nedarīt. Man kaut saudzīt, bet tagad tik skaisti. Skip, skip. Tik fucking skaisti. Nu čā tu man nevajag? Nie, kaut kāds bīdī apgrētīts ir. Ok, kur ir aizīts ir. Halloween, oj, tur visādi ir šitie. Jā, viss Halloweenis. Labi, mēs sākam vienīsti grāt. Vai ne cilvēki man nebija Viktorija SP? Jūs paskatājies, tik man Viktorija SP man tikai tagad sāka rādīt. Ok? Bez akstam. Grīn. Ok.
pasakam. Жаль снова лайком. Мам на варду, у нас задает теж. Мы кушать задает задавил дед, нахуй. What the fuck, все прочно сказать. What the fuck, bitch. Бейд. Ко? Бля. Ну не, Стикс Бейзас. Не, Дилов Стикс Бейзас, каптель. Я был так был грин. Да. Када я грактить спелс лайка. Сакстиш, у меня грин. Ой, как все войти. А, play the bitch! Hey, you better play the match! Сейспрут. О, май гад, силвеки. Я знаю, как что обадзесм. Шита си Battlefield 3 дзесму. Я та факин кирес, зин, что факин дзесм. Си Battlefield. Блёвень шпикер. Окей, рекорд. Battlefield songs. Costa Stott. Fuck you, bitch. Man nav kur septītais līmenis. Okay. Kāds saprata to? Vai neviens? Ak, šīs. Likās, ka es esmu molder. Rakstām... Kas to pa dziesmu? Šis ir kopīrēt, man liekas. Bam!
same project fucking copyright. Спасибо тебе, пацана. Не пока. Ай, ты че молдаш? Шумак стоит че молдар. Оу, я. Оу, айди нам в кол... Пока айди на новац! Погончик, ну писас. Что мы? Ой, это же... Ну как... Когда Иванец Роблокс сыпался. Да, это мапс. Загни! Не ворожек стоит! Загнись, your mouth, motherfucker, bitch! I swear to God, you the noobs! What the fuck? Три сбалса... Без груз ты еще нам! Ну, без лавошнус. Арабомба спракса! Это смуздис. Я подсыпаю, что вроде будет молдер. Откал, бля, грин, нахуй, бля. Я так, что грин. Факт, да. Ну, вот. Погайдется, бейкт? Рекорд жалец. Nemo ni jedna sota. Ostao već level. Da. Imam sveđa da sam Davida. Ja opisam. E, pa tiša mi. No, mam koga ne. Pa tiši sa upgrades. Bedno pa hui. Case open. Is this here? Go. Pogadance, never. No. Yes. Что нахуй, какой дар я нахуй? Цепт. Погоди, надо отдаться нахуй. Ты же здесь в полде стыл. Спасибо тебе. Эй, это же Идос Кадес. Балдистов, вати. 12%, когда говорю, будет модер. Грин. Сейкуем виньям. А!
antes. Tepa, papa, nebesto mans papa mīļais. Es tev tad pa galvu neiedošu, papa, tu pazudušais. Atā, tu papa, tu ieļauts cūkas gabals, tu papa. Kas tas tas? Kas tas vēl? Oi, Kirby gal! Papa! A jo, labu salāšu. Okay. Sem beijos. Como ele gosta desses levels? É, vinha mano, eu gosto desses fucking levels. Kas par mā? Davai modernu. Vai šerbuļu optika? Būt. Modernu 14%. Tas atkal, bļa, grī. Atkal. Tas ir Mulders, nahuj, Mulder! Bļā, lej, musarnīka! Mulders tev liekam aizmugurē, fuck this! Ok, viņam iedod par brīvu pet. Tad chill! Divans mani! Mulder, ja? Es nevaru kaut kā izt. Viņam par brīvu. Sūrstīšu kā. Kā? Ko tu man stāvi uz galvas, tu pa galvu nākuj, bļa? Ko man jau 9. levels? Zaknīs, bļa, raud, nahuj, kaut kā. Neticās. This is my headshot, not you. This is my headshot, bitches. Hey! Tra? Или... Vale. Tra li vale. Šitā ir dziesma tra li vale. Mēs jau Mulder Mystery igrēm fucking 25 mīlus. Vai mēs tikai tagad piedzim, ka mēs esam down. Vēl dejoju. 19%, kad esmu Mulder. Nu! Skull Green, what the fuck? Rakstam Green. Заебал. Мне будет Green. Man liekas, cilvēks, man šodien arī būs otrā epizode Roblox. Es nezinu, kāpēc. Lol, jā, lol!
sam koga da meni idoši. Snegle sam. Изгаската модерсо за оде. Антонио. Да. Kada se ta po karte dobije? Cik procent, atkal 21. Atkal green, nu bļam! Rakstam. Green. Ja man liekas, viņš jau bija Mulders vai Šerifs vai kas viņš tur bija. Nezinu, bija. Tak paņem tu vielu to visu. Nē, kur viens manis nesmokl. Bēp. Kirbīs. Nu, to es neredzēju. Ok. Oj, kāda rindā. Tas nav aidins, kur aidins? Aidin nāca paskatīties. Aidin nomirstē. Nu, fuck, viņš! Davai, ejam. Level kaut ko. Tā kā būs visi idēts. Mēs zaropējam gaidam, mēs gaidam, mēs gaidam, mēs zaropējam gaidam, mēs zaropējam gaidam, mēs zaropējam gaidam, kad atnāks mums jau ir levels ups, mēs zaropējam gaidam, mēs gaidam, mēs zaropējam gaidam, un jau atnāks to gaidīšanas sēdī. Aidinam sēdus mīt. Ai, ziniet, ko? Amma pahuj par tiem leveliem. Es zinu, zinot, vai šitā kārbā var ielīst, kā varēja. Jo, ja laikam, ka var. Jo var tad labi. O, pak, jā, var ielīst. Ka, pa ko? Šīta ņēlē? Nu, pa ko? Es nesaprotu. Labi, tuvāk. Nevar ieiet. Ko? Kābļa. Galvenais nav neviena pie levela. Nu, davai levelus, nu.
хаос, то, ну, мам, похуй с хаосом, Гош. Ну, лаби, ну, лаби! А, es negribu mirt, tul tas viss sprāks. Palaidat mani ārā. Es negribu mirt. Ok, es esmu drošībā, nē. Lūdzu, tik negrīt. 25% ka man bija moder. Nē, es uzrakstīšu. Man. Ok, Halloween, mums vajag iet uz Halloween. Un tur mēs dabūsim brīvas lietas. Tā kā, nu! Par brīvu headshot dabūt. Leave the game, es zibu dabūt to lietu. Kā tā, lūk? Uzrakstam Halloween. 3 rakstam. Štai celā. Kustus. What the? Get? Get? Tad es gribu... Tā, hei. Nice. Saivīl. Šteica galvu var dabūt par brīvu. Nu tās. Varbūt rakstīt free, es rakstu. Nu labi. Ai, kāpēc? Ai, man. Kubļ. Meklējam. Ko 200? Labi, atgriezīšos mazliet vēlāk. Ok, cilvēki, mēs laikam turpināsim ar Aidenu. Es nezinu, es laikam mestarē igrā vēl projām. Un šī gada tad labi. Es nezinu, kā tur būs pat samskatījām. Wait for data, yes, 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 yes,
play. Вот так, лука. Дев. I'm the king of Five Nights. Ты no real чуваки, ты no real чуваки. Ага. Эй, where's my jump? What the fuck is this dance? Yoddy daddy. Maybe show ya. Tony Cash, bitch. Get it, bitch, get your videos. I can kill you, motherfuckers. Okay. Zombies split the skies. Wheeze! Take 1%. Деви нахуй просто. But I didn't know. Заебал кончи из дури. Всегда кого помню Кайдена на факин командовитое слово. Не знаю, как же работает пром. Что я узнаю, он кончи игра так. Ко? Я... Видишь, рада скарадна, когда ты играл Молдер Майстер и ко? I don't know fucking way, what the hell is this? Are you fucking there? I seriously kill him off one. Ой, блядь. Join. Loading. Join. Loading, loading, loading! Motor Master TV! Please. Beat the key and your life is that I it's not awesome the game bitch. Oh guys tagad izskatos es arī tagad izskatos arī bez kaut kāda nūma arī tas kas soft cup. Uz 2%. Ko? Esmu kaut kāds pirāts, man liekas. Oh, Jesus, es jau apjēdzi. Kāds pirāts? Man arī jautājums, kā es, bļa, šitā faki tīku, but leave the game vai kaut kā atkal. Jā, ielīvojas tā faki. Ok, mēs tiksimies mazliet vēlāk. Atā. Zajebā! Viņš pat negrā Molder Meisteri. Vēl labāk augsts atklēs. Ko tas viņš igrā? Hide and seek at art.
Nu, ne, mă pare să te vei ca și Friends. Cu? Să zic să ieșu. Ia, zău filme. Vreau să am hidden seek. Seek. Pietiek. Игра с Хайден Сейк. Фак, фак, фак. ИРТ. He not playing no games. He played not games. He play not games. Okay. He playing not games. Okay. He playing hide and seek extreme. Oh my god. He play hide and seek. Yeah, so like spear. Pietiek ar modern meister ir tas simpročo pietiek. Nu 40 minūtes, labi 40 pusstunda. Jo te pagāja tajā tajā, nu jā. Nu hide and seek arī fucking way. Cilvēki kaut ko dzirda. Skaļāk uzdirdi. Bet nu welcome to hide and seek. Rofo TV 2 GG has joined the game. Has left the game arī kāds. Es nepaspēju, viņš paspēja. Viņš, bļa, paspēja, nāhuj, kā, bļa. Viņš paspēja. Viņš Discordā runāja. Tas ir žēl. Kur viņš somu dabūja? Es uzrakstīšu. Uzrakstam. Kā tu... Du. Es vēlāk meklēšu. Kur voda? Oh, bļa. Ne, paga, jau vēl. Ko šitā es nevaru šit? Bļa, man jānoraksta viss. Tu var arī mest linkus. Ej, saibīju. Man mēs ir. Labi, cilvēki, mēs veicam šo epizodi un atā.